Vai drošības budžets panes visu? Šādus vārdus šai kompozīcijai veltījuši cilvēki internetā, uzzinot, cik dārgi tā izmaksā. Kopā labiekārtošanas šī objekta uzstādīšanas un komunikāciju izbūves darbi izmaksājuši ap 183 tūkstošiem eiro. Objekts simbolizējot konkrētā transporta līdzekļa nozīmību bruņotajos spēkos un gatavību aizstāvēt savu valsti. Taču sabiedrības neizpratne par to, kāpēc tas izmaksājas tik dārgi, tagad nonākusi līdz aizsardzības ministram. Var uzskatīt, ka ir zinām veidā šie līdzekļi iztērēt izlietot neliederīgi. Ministrs norāda, ka projekta ideja radusies pirms vairākiem gadiem un tas tapis arī vairāku gadu un ministru laikā. Pirms 4 gadiem Valsts aizsardzības militāro objektu un iepirkumu centrs saņēma Nacionālo bruņoto spēku, apvienotā štāba lūgumu iekļaut militarizētās telniecības kompozīciju aizsardzības nozares būvniecības programmā. Vēl pēc 2 gadiem noslēgts līgums par būvprojekta izstrādi. Tad nākamo gadu laikā izmaksas esot stipri pieaugušas. Sabiedrībai ir tiesības to zināt. Sabiedrība šobrīd tiešām arī interesējās par to, kāpēc šāds vidus objekts šādu summu izmaksā. Un tāpēc es domāju, ka šeit ir absolūti pamats arī šādai dienas pārbaudei. Te ir jautājums, protams, par gaumu arī varētu tikt uzdots. Bet vienlaikus, protams, kad mēs vispirms izvērtēsim to, kāpēc šis sadārdzinājums šādā veidā ir realizējies, kas pieņem šos te lēmumus, kāpēc šis liederīgums nav izvērtēts. Analizēšot arī, vai sadārdzinājumu varēja novērst vai objektu varēja apturēt. Ideja par šāda objekta izvietošanu esot aizgūta no citiem sabiedrotajiem, no Lielbritānijas, Kanādas, Polijas un citām valstīm. Pa telefonu skaidro Nacionālie bruņotie spēki. Atbildīgie gan būšot jāmeklē pašas ministrijas un atbildīgās struktūrvienības iekšēnē. Šīs idejas realizācija tika nodota citai aizsardzības ministrijas struktūrvienībai. Tad attiecīgi par to sadārdzinājumu būtu atbildīga pati ministrija, ne NBS? Mēs neesam pat tiesīgi, vai mums arī tāda autoritāte nav deliģēta, mēs arī neesam. Tie, kas apgūst finansējumu, mēs nododam tālāk realizēt tam struktūrvienībām, kuras par to ir atbildīgas. Pirmšķietamie secinājumi radot daudz jautājumu, lai neteiktu bažas par to, kā nauda izlietota, vēl piebilst ministrs. Dienesta pārbaudi plānots paveikt līdz šī mēneša beigām. Vita Anstrete, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.